Re, viss ēters ir te! Ledus krāvumi Rāznas ezera krastos sasnieguši aptuveni 2 metru augstumu un vizuāli ir skaista dabas parādība. Taču tie rada arī raizes, jo bojā ceļu infrastruktūru, turismu objektus, kā arī ēkas privāti īpašumos. Turklāt postījums skar ezera krastus. Tādēļ jau šogad dabas aizsardzības pārvalde iecerējusi īstenot projektu par erodēto krastu nostiprināšanu bīstamākajās zonās. Vairākās vietās pie Rāznas ezera ledus izgājis no krastiem. Pagaidām lielākie krāvumi ir Rāznas Nacionālā parka teritorijā tū ceļam, kas ved gar Līpušku ciemu. Tā ir neparasta dabas parādība, kuru veicina 2 faktori. Viens no tiem – krāsas gaisa temperatūras svārstības. Dienā saule silda ledu. Ledus sāk kust, kļūst poraināks, veidojas plaisas plaisiņas un izkusušais ūdens satek iekšā. Un naktī atkal ļoti strauji tas viss sasalst un izplešas, un loģiski, ka ledum kaut kur jāpaliek. Un tad ir vēl otrs veids, kad ledus kāpj ārā krastos tādā jau vēlā pavasarī, tad, kad atkūst kādi līči līcīši krastu zonas. Reizēm šādi ledus krāvumi veidojas arī ezera vidū. Lai arī tie izskatās pārsteidzoši skaisti, dabas varenums rada būtiskus postījumus infrastruktūrai. Nav iespējams paredzēt, kādā virzienā un ar kādu spēku ledus kustēsies, un pēc tam jālabo laipas, jāatjauno ceļi, elektrības stabi un krastu zonas. Tiek izgāzt arī koki, tiek pacelta zeme valēnas tiešām lielās platībās. Šķūņi tiek arī mazliet bojāti ēkas būves, kas ir pietiekami tuvu ezeram. Lai turpmāk mazinātu ledusiešanas radītās sekas, dabas aizsardzības pārvalde ar Eiropas Savienības projektu atbalstu stiprinās Rāznas erodētos krastus bīstamākajās zonās, to vidū arī Līpuškos. Vietējie iedzīvotāji stāsta, ka ledus iziešana krastā vērojama gandrīz katru gadu, taču dažādās Rāznas apkārtnes vietās. Es šeit dzīvoju jau 76 gadus. Ir bijis arī tā, ka ledus ir pāri visam ceļam. Tas nav ne pirmo, ne pēdējo reizi. Tā, ka viss būs labi. Katru gadu nav. Šien jau nav biebējis. Nu, kā izavarās, izpēdīgi ir? Nu, izpēdīgi gan. Vienu tu elektrības stobu nūgoģi. Garam brauķēji apsastojos, vērosi fotografē, jā. Lats Rāznas ezera krostā vītums sasnāca par 2 metru augstumu. Dabas aizsardzības speciālisti izsver, ka leidzīgas dabas parodēbas var redzēt arī citus Latvijas lielākajos ezeros, Latgales gadījumā arī pie Lubona ezera. Gaisa temperatūras svārstību dēļ paredzams, ka ledus krāvumus krastos varēs vērot līdz marta beigām. Piemēram, Rāznā ledus biezums aizvien ir aptuveni 30 līdz 40 cm. Pēc tā nokušanas sekos arī postījumu atjaunošana. Ausma Sprukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.